Rēzeknes pilsētas stadionā ik viens interesants varēja vērot pirms pāris mēnešiem izveidotās futbola komandas bērnu jauniešu sporta skolas Rēzeknes spēli pret komandu Blāzma. Jaunie futbolisti stāsta, ka šī bija pirmā spēle lielajā laukumā. Pirms sezonas sākuma mums ir pārslodze, bet mēs cenšamies. Varbūt nogrums vainīgs, varbūt spēle nebija nostādīta, jo mēs visu laiku spēlējām uz mazā laukuma. Šodien ir pirmais iznāciens uz lielā zaļā laukuma. Ideja izveidot komandu radās pēc tam, kad futbola klubs Blāzma nolēma nespēlēt augstākajā līgā. Jaunās komandas treneris Žanis Ārmanis uzsver, ka viņš nepieļau tādu iespēju, ka rēzeknieši vairs nespēlētu Latvijas čempionātā. Tas nebija no Latvijas neatkarības nereizes. Mēs tur slikti spēlējām, labāk spēlējām, bet visu zemāk bija pirmā līga, ja? Bet otrā līga mēs nespēlējām. Bija tāda situācija, ka spēlējām virslīga un otrā līga bija otra komanda, bet kā galvenā komanda spēlē otrā līga, tāda nebija. Lai komanda spēlētu augstākajā līgā, vajag lielus līdzekļus. Tas ir galvenais, citu jautājumu nevar būt. Lai komanda piedalītos sagatavotās sezonai, vajag apmēram 60 tūkstošus. Un vēl pārējie līdzekļi uz visu sezonu. Mēs, komanda sporta klubs Blāzma, esam biedrība un iztiekam no ziedojumiem, no sponsoru naudas. Rēzeknes domes vadība atbalsta sporta attīstību pilsētā, un arī jauno futbola komandu pagaidām sponsorē tikai pašvaldība, bet to var materiāli atbalstīt arī ik viens uzņēmējs, kurš vēlas veicināt futbola attīstību pilsētā. Šobrīd finansējums tikai no Rēzeknes domes pašvaldības, un protams, ka privātiem sponsoriem ir iespēja pieslēgties un arī apmaksāt vai formu vai bumbas. Futbolisti ar nepacietību gaida jauno futbola laukumu ar mākslīgo segumu. Galvenais, lai būtu laukums, lai mums būtu bērni kā citās pilsētās, lai viņi spēlētu ne šeit stadionā, kur ir smiltis, bet atbilstošā laukuma, lai var normāli pavadīt sezonu, ja ziemā ir sniegs, notīrīt to no laukuma un spēlēt. Tad būs kāds rezultāts. Galvenais treneris Žanis Ārmanis cer, ka pilsētā ir daudz futbola spēles līdzjutēju, kas atbalstīs arī viņa vadīto komandu. Mūsu galvenais mērķis, lai šis tribūnas būtu pilnas. Šeit ir tieši 1000 vietas. Ja. Un 3 gadi atpakaļ divas pirmas spēles bija. Latvijas čempionāts futbolā jau ir sācies, un Rēzeknes jaunajai komandai tajā ir jāizstāv savas pilsētas gods.